trīs nedēļas vecās Sofijas māmiņa Saiva izbauda pirmos kopīgos mirkļus ar savu meitiņu un uzskata, ka mīlestība un tuvums ir labākais, ko viņa savam bērnam var sniegt. Rūpējoties par bērnu veselību, Saiva savu mazuli baro ar krūti. Es zinu to, esmu lasījis, kad māca piens saturu ļoti daudz vitamīnus, ka arī palīdz uzsūkties fosforam un kaļķim. Tas nozīmē, turpmāk es domāju par savu bērnu zobiem, kauliem. Mans piens, viņš ir vienmēr sterils, silts un nepakļauj riskam man bērnu gremošanas sistēmu. Nekad viņš nesaslims ar kaut kādu gremošanas sistēmu infekcijas slimību. Vairums māmiņu uzskata, ka tieši mātes piens ir labākais, kas var būt viņas bērnam. Bet kāda britu jaunā māmiņa ķērusies pie visnotaļ saudabīgas uzņēmēja darbības, viņa internetā tirgo savu pienu, 200 ml pārdodot par aptuveni 10 latiem. Latviešu māmiņas gan nav vēl gatavas kam tādam, liecina portālā Māmām LV izveidotā diskusija, vai latviešu sievietes būtu gatavas pirkt vai pārdot mātes pienu. Zviedrijā tā ir ļoti normāla prakse. Tā tas ir, ja mammai ir daudz piena, tad viņa brauc uz dzemdību namu un to pieniņu arī pārdoda. Kāda cita mamma atgādina par to, ka piens, mātes piens satur ļoti daudz informācijas. Un tā tas arī ir, piemēram, ja mēs zinām, ka ja baro zīdainīti ir krūti, un ja mamma tajā dienā ir kreņķīga vai dusmīga, tad mēs to visu nododam tam bērnam, un bērns nevilšs arī ir kreņķīgs un dusmīgs. Arī citas aptaujātās māmiņas nepiekristu baro savu bērnu ar svešas sievietes pienu. Nu tā vienkārši internetā es neieliku sludinājumu, tagad es pārdodu savu pienu. Es neredzu tiešām nekādu iemeslu. Nu, varbūt, ja man būtu gluži bats, un tad tev jāpabaro tie citi bērni. To es nespēju iedomāties. Nu, man šķiet, kad nu, tīri enerģētiski kaut kas no manis kā tiek paņemts prom, un es tomēr nejūtos tik ļoti atvērta, lai es šādā veidā padalītos ar kādu kaut kur. Tas ir tāpat kā rizētvā matus un kaut kur kaisīt vai kaut kādu svešu cilvēku mākslīgos matus likt. Tāda sajūta, ka līdz ar to kaut kas ļoti personiski tiek paņemts. Es varētu dot savai māsai, savai labākai draudzenei, bet es nevarētu kaut kur svešu mādot. Kaut kur ņemot mātes pienu, man nav garantija, ka šī sieviete nav slima ar HIV, ka viņa nav slima ar C hepatītu. Man nav nekādas garantijas. Latviešu māmiņas ir diezgan skeptiski noskaņotas, ka sievietes gatavas par naudu pārdot savu pienu. Ja es kādam dodu šo te pienu, tā ir tāda abpusē enerģijas apmaiņa, kas noteikti nevar kļūt par biznesu, manu biznesu. Un es ar šo sievieti, kur ņemtu pienu, es, protams, kļūtu ar viņu ne īsti varbūt labākās draudzenes, bet tūs mēs ar to kļūtu. Tad es domāju, ka jā, apmaiņā pret varbūt labu grāmatu, varbūt pret kādu koncertu biļeti, lai es pozitīvi uzlādētos un šim te bērņam arī tīri tāds pozitīvās enerģijas dot. Ja tai māmiņai tas piens ir par daudz, varbūt varētu būt runa, ka to pienu varētu tā kā atdot, uzdāvināt tam bērniņam, kuram tā mātes piena trūkst. Bet par to pārdošanu, es domāju, ka tas tāds tomēr ir tāds arī ētikas dabas jautājums. Ārste norāda, ka pirms citas mātes piena došanas savam bērnam būtu jāveic rūpīgas analīzes. Tomēr būtu ļoti, ļoti jāizvērtē, kas par māti, cik mātei ir, varētu tā teikt, cik pareizs ir dzīvesveids bijis. Vai viņi nelieto medikamentus, vai viņi nelieto alkoholu, vai viņi nesmēķē. Pēc būtības varbūt vajadzētu arī to mātes pienu pārbaudīt, veikt dažādas varbūt bioķīmiskās analīzes, lai mēs saprastu, kāds tas mātes piena saturs ir. Un tad tikai lēmt jautājumu, vai šis piens manam konkrētam bērnam ir derīgs, vai es viņu ar drošu sirdi dodu, nekaitējot, protams, bērniņiem. Ja tomēr pašai māmiņai beidzies piens un viņa vairs nevar barot savu mazulu ar krūti, labāk gan neriskēt ar svešas mātes pienu, bet drošu sirdi izvēlēties adaptētos piena maisījumus. Latvijā tas, es ticu, ka nebūs tāds beigais bums, ka tagad sāks pārdot māmiņas pienu, vai varbūt pārdot būtu gatavs, jo ir krīze, bet vai citas mammas pirks, tas ir, es domāju, tāds ļoti ilgu laiku jautājums.
Kamēr Latvijas sievietes nav gatavas ne pirkt, ne pārdot savu pienu, Britu māmiņai biznes iet no rokas. Viņas sludinājumam atsaukušies arī vairāki vīrieši, kuri sievietes pienu vēlējušies iegādāties, lai uzlabotu savu veselību. Jo pētījumi pierādījuši, ka mātes pienā esošās vielas palīdz ārstēt vēzi un diabētu. Zita Lazdāna, Laķa, Andris Dambur, Sandris Polis, Tautas balss.